Lidojumam šodien labvēlīgs laiks, tāpēc dosimies ceļojumā apkārt skaistākajiem un daudzveidīgākajiem novadam Latvijā – Ogres novadam. Aplūkosim vietas, ko par savām otrajām mājām sauc visradošākie un aktīvākie jaunieši. Netālu no Rīgas, Daugavas malā atrodas vēstures hronikās minētais pirmais lībiešu ciems Latvijā – Ikšķila. No 1864. Gadā atvērtās pagasta skolas Elkšņos, Ikšķilas vidusskola šodien ir izaugusi par mājvietu 1230 skolēniem. Ikšķila ir labs sākums jebkad – dzīvesvietai, izglītībai, darbam un atpūtai. Latvijas geogrāfiskajā centrā atrodas ļoti mājīga un mūsdienīga tīnūžu sākums skola, kurā darbojas foršākie skolotāji un darbinieki, atraktīvākie pirmsskolas un sākumsskolas bērni, kā arī atbalstošākie vecāki. Tīnūžu sākums skola – labs sākums tavai izglītībai. Jaunogres vidusskolai piemīt īpaša gaisotne, ģimeniska vide, kas atspoguļas skolas ikdienās un tās tradīcijās. Skola ir kā milzīga ābele, kuras stiprais stumbrs ir zinošie, radošie un atsaucīgie skolotāji. Jau 50 gadus šalds ābeļu koka lapas skolas pagalmā, skan bērnu balsts skolas kabinetos un gaiteņos. Ogres valsts ģimnāzija saviem novada jauniešiem piedāvā ne tikai augstas kvalitātes izglītību, bet arī mūsdienīgu mācību vidi un plašas atbalsta iespējas nākotnes karjerai. Kalvas pilsētas tuvums apvienojumā ar kurortu pilsētas šarmu ļauj vienas dienas laikā piedzīvot pilnu emociju gammu un ieraudzīt darba un personīgās dzīves balansu. Ogres pirmajā vidusskolā skolēni dzied, spēlē teātri, dejo, darina tradicionālās jostas, spēlē ģitāru, darbojas Lego robotikas, kokapstrādes un rokdarbu pulciņos. Pirmajā vidusskolā satiekas radoši un inovatīvi skolēni, kas par savu galveno mērķi izvirz vienotu skolas gara uzturēšanu. Kur apkārt zaļas takas, bērnu čalis skan. Tur Ogres gala pamatskola dod prieku tev un man. Ja tev tas arī patīk, tad mūsu pulkā nāc, par dabu domāts sāc. Ogres gala pamatskola, kur mīlestība pret dabu iet roku rokā ar interešu izglītību un skolēnu izaugsmi. Suntažu vidusskola ir vieta, kur kultūra vēsturiskā vidē satieks māksla, mūzika un zināšanas. Skolas saime lepojas ar skolas absolventiem, skolotājiem un skolas darbiniekiem, kas sniedz nenovērtējumu ieguldījumu Suntažu attīstībā. Piederēt Ķēpenes skolai ir liels prieks, jo šajā namā nejūtas liekas it neviens. Te visi kopā vienā draudzīgā saimē, gan bēdās dalāmies, gan laimē. Te kopā augam, gudrāki kļūstam un labu pamatu dzīvē gūstam. Par mieru, patiesību, labestību, tikumu un mīlestību. Taurupē skolas zvans skan baronu Tranzē muižā. Šeit mēs mācāmies, veidojamies par radošiem, zinātkāriem, atbildīgiem, patstāvīgiem un laimīgiem cilvēkiem. Skaistā vieta savā vienkāršībā un sirsnībā, mazo ķipa raudzina par lielu cilvēku. Daudzveidīgs un interesants, Madlienas vidusskolā vienmēr ir bijis ārpus stundu darbs, nodrošinot iespēju skolēniem iepazīt un pilnveidot savas radošās prasmes, ļaujot izjust kopā darbošanās prieku un gandarījumu. Mums ir ar ko lepoties – ar darbiem, ar cilvēkiem un viņu paveikto. Lēdmanas pamatskola atrodas ļoti skaistā vietā. Lēdmanas pamatskolas skolēni ne tikai mācās, bet piedalās dažādās sacensībās, konkursos un projektos. Skolā notiek 12 interešu izglītības pulciņi. Esam radoši, draudzīgi un sportiski. Jumpravas pamatskola – vienīgā skola, kas atrodas Rītupītes abos krastos. Skola, kas mācības rīko arī zaļajā klasē un apkārtnes dabas takās, iesaistās Erasmus Plus projektos, konkursos un visās citās piedāvātajās aktivitātēs. Netālu no Likteņupes Daugavas atrodas Lielvārdes Edgara Kauliņa vidusskola. Skolas teritorija ir plaša, tajā var atrast gan siltumnīcu, gan zaļo klasi, gan kukaiņu māju. Šobrīd skolā mācas 475 skolēni un strādā 36 pedagogi. Lielvārdes pamatskola ir skola, kurā arī 39. Mācību gads ar 396 maziem un lieliem bērniem un 36 pedagogiem. Skola, kurai ir svarīgi attīstīt patstāvīgi domājošas, radošas, zinātkāras personības un veidot cieņpilnas attiecības. Ķeguma vidusskola ir mūsdienīga uz attīstību vērsta, konkurētspējīga un atbalstoša izglītības iestāde. Te ir kvalitatīva izglītība un radošas iespējas pašas pausties. Te veidojas izglītoti, atbildīgi un proaktīvi jaunieši. Birzgales pamatskola – mežu ieskauta brīnumskaista skola ar senām vēstures saknēm. Mēs lepojamies ar saviem zinātkārajiem, aktīvajiem un smaidīgajiem skolēniem, kas ar milzīgo gribas spēku liek mums virzīties uz priekšu, cīnīties un pastāvēt cauri gadu desmitiem, pat simtiem.